Lai zīmētu aktīvu paneli interaktīvai ekrānā, lietojam anotēšanas rīki kā pildspalva un marķieris. Pildspalvas un marķiera rīki atrodam rīklodziņā. Marķieris no pildspalvas atšķiras ar to, ka tas zīmē ar caurspīdīgu tinti. Un līdzīgi kā fiziskais marķieris, lietojams piemēram, lai iekrāsotu tekstu. Anotēšanas rīkiem ir iespējams mainīt krāsu, spiežot uz kādu no krāsu aplīšiem rīklodziņā, vai arī atverot krāsu paleti ar papildus 16 krāsu iespējām. Anotēšanas rīkiem ir iespējams mainīt biezumu. Lai biezumu mainītu, vēlreiz jāpieskaras aktīvajam anotēšanas rīkam, un parādīsies iespēja izvēlēties kādu no trim piedāvātiem līniju biezumiem. Zīmēšanas rīku biezums sakritīs ar izvēlētā aplīša diametru. Ar anotācijas rīkiem uzzīmētiem objektiem ir iespējams mainīt novietojumu un izmēru, pielietojot izvēlēties rīku, kurš attēlots kā bultiņa. Lai izdzēstu uzzīmēto, lietojams dzēšgumijas rīks, kurš arī atrodams rīklodziņā. Pastāv arī iespēja notīrīt visas anotācijas uzreiz. Lai atsaukt pēdējo veikto darbību, lietojams kreiso pusi vērstā bulta. Savukārt uz labo pusi vērstā bulta atceļ atsaukšanu. Jaunākās paaudzes ekrāniem dzēšanai var izmantot plaukstu.